Re, viss ēters ir te! Visā valstīgais temperatūra ir zem 0 grādu atzīmes pūš lēns austrumu puses vējš un gaisa temperatūra ir līdz mīnus 5 grādiem. Debesis apmākušās un nedaudz vietām arī uzsnieg. Arī dienas laikā mākoņu debesīs būs daudz neliela snikšana gaidām vietām valsts austrumos, taču būtiskas sniega segas izmaiņas nav gaidāmas. Dienā termometrs stabiņš pakāpsies līdz plus 2, mīnus 4 grādu atzīmei un siltāka gaisa temperatūra gaidāma Ventspils, Kolkas un arī Mērsraga pusē. Šobrīd ziņās.